Pat nav sācies turnīrs, jā, un redziet? Kāds turnīrs? Raita Silarāja streetbolā kaus. Jā, kaut kas tam tas ir? Man neinteresē. Es te krēslus redzu. Te sēž it kā skatītāji, bet izskatās, ka baigi daudz viņi te ir, jā. Pilns ar viņam, redz, šis ir Jānis un tā ir Sintija. Bet jā. Cerams, ka copyrights nebūs. Parādi. Lūk, jūs redzat. Jā, cilvēki ķipā jau gatavi, jā. Bet ko es atnācu šeit darīt? Jā. Es atnācu pīpēt dzīvi. Tūlītam es iešu tur. Bāri pa diagonāli, tur ir tualete. Es iešu kakāt un mazgāt un līmēt pirkstu, jo mēs tikko bijām aptiekā. Un pirms es viņu līmēšu, es kaut kur to pirkstu iebāzīšu. Nu, tad nofilmē. Nofilmēt? Kaut ko var nofilmēt. Okay. Es būšu šīs dienas komentātors, komentētājs Jānis Alpans. Zanamolijs Peitāns. Jā, jūs zināt, kas tas ir. Zanamolijs Peitāns. Šodien komentēs, un būs labs futbols. Jā, iztais durvis. Saprotiet, lai nedomā, ka te kāds padornis runā. Tātad, es esmu toletē. Turnīrs var sākties brīdī, kad es sēžu uz poda. Bet nekas, komandā tur ir. Nu, redziet, rokas tik netīrs jau no bumbas mētāšanas tikko. Bet paskatieties, roka nosiņoja, jo no rīta atdaudzīja pret galdu. Bet 3 punktu konkursā es būšu pirmajā vietā. Būs grūti, bet es būšu pirmajā vietā. Nu, to mēs paskatīsimies, ja es nebūšu, es viņam 5 eiro iedošu. Davai. Es jau teicu, es esmu Zanatolijs Peitāns. Zanatolijs Peitāns visu izpētīs, visu apskatīs. Sapratīs, 3 punktu konkursā. Tev vlogā. Es viņam 5 eiro iedošu. Pagaid, kas tev būs? Ja es nebūšu pirmajā vietā 3 punktu metienu konkursā, es tev 5 eiro došu. Yes! Spasībā, God! Es esmu MJ. Ne jau Michael Jordan, bet Michael Jackson, bitch. Tu zini, kas MJ? Parādi. Tikai es laikam viens tāds sēžu. Ar zeķēm un čībām. Ko tas pierāda? Kāpēc? Jo augsts īstenībā. Augsts? Jā. Kāpēc tev ir augsts? Nemēlā tikai. Atzīsties. Tāpēc. Tu vakar nedabūji sēdēt pie datora pietiekami. Godīgi sakot, ne. 2 League of Legends spēles tikai izspēlēju. Un kāpēc? Zilgme, ja tu šo skaties, jā. Kur tu pazudi? Kā? Johei. Nē, AFK. Vienkārši izgāja no spēles ārā. Jā. Kas tas ir? Tā nevar darīt, Ret. Tas ir disrespect. Man prātā ir viena lieta. Kā es šonakt spēlēšu datoru un kā es šovakar gulēšu. Jā.
11-9 mēs uzvarējām. Bija ļoti sīva cīņa, vien brīdi bija 7-4 deficīts, bet tad mēs atkuvāmies. Es iemet trojku, Elvis iemet trojku, laikam, Amuns iemet trojku, un mēs paņēmām un 4 punktu pēc kāds iemetam, tas iedeva vadību. Un es ļoti gribu kakāt atkal, es pirms tam bija bļūtīt, vēl gribas. Tur. Jā, tur iekšā. Tā būs 3 punktu metienu konkurss. Mēs esam 8. pēc kārtas. Takš tā. Vējš stiprs, kā redzat. Jā, kā es teicu, rezultāti būs 2, vienam būs 2, vienam būs 4, vienam būs 1, vienam būs 0, vienam būs 4. Man liekas, tā būs. Jā. Saprotiet, es jau arī varēju iet, bet, saprotiet, lai jau viņiem tiek balvas, saprotiet. Es taču negribu nozagt visiem balvas, ko jums? Lai atpūšas. Ko 3 punkti Nevienam nekrīt. Maksimums kāds iemeta 3 laikam. 3 vai 4 metieni. 3 vai 4 metieni. 15 metieni kopā. 40 sekundžu laiks. Totāls vējš nevienam nekrīt. Nākamais ies šis laika. Ko? O! Viens. Divi. Un 3. Viens. Aha. 5 eiro laikam man nāk klāt. Četri punkti. 4 punkti tas nozīmē 5 eiro ir mani. 5 eiro veci. Tiesas vidēju uzskatās. Kāpēc tik slikti? Nē, viss jau bija normāli. Šitā nepūt vējš, tur vienkārši nekrit šitā pirmās. Bet pa vidu uzpūt vējš un diez. Tu atceries, ko tu teici pirms stundas? 5 eiro tev būs. 5 eiro! Es nedabūju komandu, man pasauc. Tur traumu dabūju viens čuvaks, tāpēc bija jāsāk spēlēt. Kā nospēlēt? Bet man negribējās. Man kājas sāp, raud. Ko tur slēpjas reāli? Jā. Bet tā. Protams, zaudējām. Līdz 10 spēlēs? 11. 11-1. Bet 1 punkts ir manējs. Tur visi 3 garie. Unreal. Un redzēt, kas tagad šeit notiek. Atkal tā ir otrā. Pie Kristaps Sotnie. Jā, otrā kārta un, ne otrā kārta, bet otrā atlase. Viņiem nevienam nekrīt, saprot. Lielākais rezultāts ir 7. 7, saprot. Es atkārtošu, man kārojās... Vējš pūš! Jā, dēļ vēja. Un es atkārtošu, es gribu sinepes. Es to neteicu. Es gribu sinepes šņaubu. 5 eiro. Redziet, kur viņš spēlē. Viņš... Skatieties, ko viņš darīs. Vai viņš nokritīs, vai viņš nekad nenokritīs dzīvē. Viņš atdod, protams. Kāds rezultāts? Viņš dabū bumbu un driblē un tūlītām pakāsīs bumbu. Gandrīz pakās. Rezultāts 3-1, overtime vadībā. Kas notiek? 3. vieta, viņam arī
Nē, man nav trešā. Tu sajauc, ko? Mēs netīkām laikam. Smadzenes nestrādā. Nestrādā? Jā. Bet, nu... Viņš nav skolu beidzis. Tāpēc, diemžēl, tā sanāk, ka nofilmē viņu. Viņš grib būt video. Tu esi Vigi kā vecīt. Absolūti. Paskatieties. Motherfucking Jordan, bitch. Jā. Nu, kas tālāk notiek? Tātad es ļoti gribu ēst. Tad es jums nosaucu vienu lietu priekšmetu, kurš jums ir jāatnes kaut kur no skatītājiem. Jūs nevarat to ņemt no sevis, ja tas jums ir, kas to nosauc. Jums tas jāatrod skatītājos. Jā, redziet, tas ir galvenais. Tātad, kas jādara? Jā, labs view. Jā. Labs view. Es nezinu, kas jādara. Organizatora kungs. Pagaid, kā man sauc? Zanatolijs Peitāns? Es esmu Zanatolijs Peitāns. Es esmu Mareks Virsis. Tagad notiek tur spēlē tie, kas nav. Jā, tā ir skatītāju spēlē. Nē, tur, nē. Te jebkurš var piedalīties. Nav ne jausmas. Kas jādara? 20 eiro. Zodz un ej mājās. Man viss karte. Tikai kartei. Man viss karte. Visi meklē 20 eiro. Un atradā, jā. Ko tu domā par šo? Kāpēc tu negāji tur? Es nepaspēju. Kur dvacarņiks? Tur dvacarņiks. Redziet, tur bija dvacarņiks. Nu, kas tagad būs? Sēnes jāatrod. 3 čuvaki palika. Nu, ko? Nu. Cepuri ar uzrakstu? Ir. Cepuri ar uzrakstu jāatrod. Monika Dominika. No jā. Pārvāk trole, Nu ko, kurš uzvarēs? Ķipa krustas viens jādara. O! Ko? Fināls. Kurš dabūs, tur 50 eiro var dabūt, jā? O, laikam, jā. Ko sieviešu krusturs kādam jāatrod? Nu, kurš novilks? Kurš novilks? Nu. Viņš... Ai, nē! Jā! Ei, no! Jā! Kas ir tas? Ko viņš dabīja? Eiro dāvanu kārti. Labs lietussargs laikam tas ir, ar pistolēm iekšā. Kas? Jā, vot, pareizi. Kāds sajūta, ka tu nofeilēši? Nebija tik traki. Nebija traki. Bija jāprecīzāk. Kāds sajūta, ka tu biji tik tuvu sapņiem, bet tu izgāzies miskastē. Nekas, es esmu dzīvē feileris. Redziet, te iet basketbols. Jums ir izvēle skatīties to, jā, vai skatīties basketbolu. Jā, šis mums nepatīk, mēs skatāmies to. Jā. Redziet, ja jūs kārtīgi pavērosiet, pagaidiet, tur tālāk Montavēzi ir, ja?
Re, kur viņa aizskrēja. Redziet, re, kur viņa ir. Redziet, re. Jā, jūs jautājat, kāpēc viņa Vikikus nefilmē. Lūk, kāpēc. Jā, viņai maksā par to galvā. Jā, 1583 000 eiro. Jā, ot. Es pats neko nesapratu. Un lūk, kur turpinām skatīties. Bet tu nepateici updates. Kāds updates? Ka jūs netikāt. Jā, mēs negām zaudējam 12-10 kaut kādiem tur garajiem monstriem. Bet jā, man ir skaisti asins tūls. Es varu parādīt. Man tāds sajūta, ka man... Skatieties. Viņa pārpliks. Viņa tā sāp, un man šeit redziet, tas sarkans apkārt. Viss tur tā teicēja ārā, vajadzēja mazgāt. Viņš mīra gandrīz. Tā sāp, es domāju, reāli. Es teikšu tā, ka tās saps bija reāli gandrīz, nu labi, ne tuv tāds kā šim. Ne tuv tāds. Bet, nu, ļoti sāpēja, es nezinu, kāpēc. Nu jā, viņam sāpēja, bet, nu... Bet zaudējums man nekas nesāp. Kasējums ir kasējums. Es vēl nezinu, kas ir 3 punktu metienu konkurss, ja 4 tiek tālāk. Es biju 4. savējā atlasē. Nu, to mēs vēl redzēsim pēc tam. Jā, copyrights ir atkal. Jā, atkal copyrights. Jā. Es tur ielikšu speech bubble, kad tu saki atkal copyrights. Es piezūmos. Man vajag mīst. Par to cilvēkiem maksā. Jā. Citiem maksā par zemniecību, te par dejošanu. Nokrūt gabalu. Gar kameru tieši. Reportēt. Pagā, stop, tas sanāk nesanāks filmē? Fuck, tas jādara. Running man challenge. Man šis te nav kur čokolēties, es netaisīšu. Es arī. Ko? Tu toču gribi filmēt. Trenera Aiti, ja, un tas ir pats svarīgākais, kāpēc mēs esam šeit, tas ir basketbols, tas ir tas, kas mūs vieno. Mēs varam dienā trenēties, spēlēt iekšā ārā, tas nav svarīgi, galvenais ir tāds grozs, bumba, mīlestība pret šo spēli. Ja, tā kā paldies visiem, kur bija klāt, kur atbalstīja, paldies džekiem, kas spēlējāt, parādījāt raksturu, cieņu un kārtīgi kapiņu laukumos. Tā kā es domāju, mēs noteikti tiksimies nākamajā gadā, lai nesaldēsimies. Tad trešā vieta, komanda ar nosaukumu Gold Digger. Matīs Gredzens, Rikards Sendiņš, Aivis Lēmans un Elvis Čodeks, Lūkš Meitens un Robi Krasnīt Māls. Ko tu domā par šito visu? Ļoti labi. Augsts tikai. Vot, jā, augsts. Balls no mūsu atbalstītājiem. Fans, Ventspils nafta termināls, Ventspils tehnikums, piedzīvojuma parks. Un tāda otrā vieta. Komanda ar nosaukumu Overtime. Pagarinājums latviskā tulkojumā. Džeki galīgi neizstātas tādiem, kas vilka pagarinājumu, tad apsveicam Jānis Staķels, Rikards Pārš, Girds Pinet un Jānis Viļmos. Karinām medaļas kaklā, Džeki. Balls un atbalstīt
Tad apsveicam čempions, kodam izcīnījis pirmo vietu. Aplaus. Galvo balvu kausu, kurš nemaz nav viegls, spēcīgākam komandas džekam. Komandas kapteinis nākam un saņem balvu. Paceļam visu galvas, ceļošo kausu, galvo trofeju. Un aplaus no skatītājiem. Bravo! Es domāju, ka mēs uztaisīt kopīgi bildi visi. Es domāju, ka mums notiek vajag. Viss? Te jau nedzird. Copyrights. Viss? Jā. Esmu mājās. Viņš zina, ka viņa filmē, viņam nepatīk, ka filmē. Esmu mājās redzēt, man sarkana seja, sēžot turnīrā, sanāca apdegt nedaudz, bet, nu, aktīvs, jāizslēpst viņš gaismā. Jā, Raita Silarāja kauss, strīdbola kauss, Ventspilī pie Ventspils tehnikuma. 2. gadu jau viņš norisinājās. Ak, Dievs, cik te kārs. 2. gadu viņš jau norisinājās. Un mēs piedalījāmies arī 2. gadu. Pagājuši gadu sanāca nedaudz labāk. Bet nu nekas. Nākamais gads cerams, šogad vēl būs kādi strīdbola turnīri. Nu ne jau Geto baskets, es domāju, Ventspilī tieši. Jā. Bet jā, bija labi. Vismaz bija kaut kas tāds, bija 3 punktu konkurss, kas bija ļoti labs, ļoti laba lieta, ko pievienot šādu veidu turnīram. Un sitās žalūzija, jā, tāpēc neko nesakiet sliktu. Jūs domājat, kāpēc es esmu tik kas saka, izklausos aizmīdzis, jo man liekas, es reāli tūlītām arī aizmigšu. Bija ļoti labi. Paldies rīkotājiem, paldies Dāvim Čodaram, ka viņš vispār šādu lietu rīko. Un paldies visiem arī, kas saistīti ar to, jo ja cilvēki atsakās rīkot Geto basketu Ventspilī, tad kaut kam ir jābūt, un šis ir ļoti labs aizvietotājs. Un žēl, ka tas norisinās tikai vienu reizi, varētu norisināties arī reāli tā, ka Geto baskets, piemēram, varbūt, es saprotu, ka finanses tur varbūt ietekmē, bet viņš varētu norisināties, piemēram, jūnijā, jūlijā un augustā un sakrāties tur, piemēram, punktu starpā un kaut kas tam līdzīgs arī varētu būt. Tā, lai ilgāks tas turnīrs iet. Bet tādā ziņā viss labi. Piedodiet, jā, ka videoklipā bija tik daudz vietas, tur, kur vajadzēja runāt, tur nerunāja, jo bija copyrights, kas ir YouTube'ā. Tiem, kas nezina, tu nedrīkst izmantot dziesmu, cita cilvēka dziesmu bez viņa atļaujas. Un, nu, tā vienkārši ir. Un tāpēc uz šīs pozitīvās nots gandrīz izvandījos no gultas. Fuck. Es atrubīšos uz kādu pusstundu, jo es vairs nevaru, man mugura nīd. Un seja ir apdegusi. Seja ir apdegusi. Pat neejot uz jūru. Es aizvirsu pateikt. Paldies, ka skatījāties. Esiet aktīvi. Neaizmirstiet nākamgad apmeklēt šo turnīru, jo šim turnīram ir jābūt lielākajai lietai. Lielākajam sporta notikumam ne tikai Ventspilī, bet varbūt pat Latvijā. Jo Geto baskets, padomāt, viņš sāka attiet prom no basketbola. Varbūt ne, Rīgā viņš ir, bet viņš nav nekur citur. Šī ir ļoti laba lieta, un nākamgad viņš būs 100 reiz labāks. Peace. Jā, es aizmirstu izslēgt kameru. Visu.